Un es uzrakstīju mammai vēstuli, un teicu, kad ja tur ir veca ābele dārzā, un ja tā ābele būs balta, tad tu zini, ka tu varētu vainās. Un šis puiss, viņš tik pēstulīt brauks ir garam. Un varbūt to var paskatīties pa lopu. Vai tā apeli ir balta vai ne? Un šis vīrs, viņš paņem noslauka to lopu. Un brauc garam. Un viņš ierauga. Ka viss tā, bet viss ir balta. Viņa zied. Un zem šīs ābeles sirpst mani, sirpst tēvs un sirpst mani. Abi divi plīdīt balts palēdus. Un tātad tā bija šī zīme, ka jā, tu var nāk mājās. Un tu vienmēr atceries, ka debes tēvam jūras to vairāk ir atvērts nekā. Ja zemes tēvam māte mums nedod akvaru maizes vietu, tad cik ir vairāk debes tēvam saviem bērniem dos. Viņa durvis vienmēr ir atvērts. Un šī ir laba diena, lai mēs varam atnākt Dievnamā. Dievnamā, kur netrūks mīlestības. Mēs varam, ja mēs skaidri no cilvēkiem, no tiem mēs vienmēr nevaram sagaidīt. No tiem mēs nevienmēr varam sagaidīt to, ko mēs sagaidām. Ja mums nav kas vilties, bet ja mēs paļaujamies uz Dievu, tad Dievs ir uzticams. Dievs ir uzticams tam, ko viņš ir solījis. Un atceries par šo stāstu, par šo baltiem ziediem, baltiem palikiem, ka tēvs un māte gaidāt, ka vienmēr savus bērnus, savus dēls un meitas. Un mums ir tikai viena mamma un viens tēvs. Lai Dievs šodien runā uz mūsu sirdīm, lai pievērš mūsu sirds mūsu bērniem, un lai bērnas sirds ir pievērsts mūsu tēviem, jo mēs dažkārt runājam par ģimeni, bet ģimene arī ģimene, tā ir arī tā ir māte un tēvs. Tas ir tas, un šī mīlestība, kas mums saista kopā un lietas, ko mēs darām kopā. Tā kā tāds stāsts par tēvu un mammas mīlestību, ka tiešām pat, ja tev varbūt ir baila, un tev liekas, ka es neesmu cienīgs, tad nebaidies. Zini, ka tēvu nav durvis vienmēr ir atvērts, un tu var atcerēties šo stāstu arī par pazudušo dēlu. Ka pazudušo dēlu arī tēvs gāja un gaidīja, ka viņš atnāk savu. Tālāk. Paldies jums un esiet sveitīti šajā dienā. Paturpināt. Nedaudz, drusku sietiņu paturpināt, drusku. Debes tēvs mums ir sagatavojis arī baltus palaks debesīs. Mums bieži ir skaisti balti mākoņi debesīs. Un tas, kas ir balts, ir lidmašīna. Zini, ka tur ar vienu, kad tu esi balts augšā, tur ir balti mākoņi. Tā kā liekas, ka gribas izkāpt laukā un iet pa šiem mākoņiem. Liekas, ka viņi ir tā kā sniegs. Debes tās mums ir sagatavojušos baltos piedošanas mākoņus šo ceļu atpakaļ. Un mums kā vecākiem, mums arī ir jābūt, nu, ja ne palagam, ja ne palagstu. Iedomājies, ka šie vecāki, viņi bija katru dienu, nem šīs ābals gaidījuši. Lai ābala būtu balta, tad tur bija jābūt, tur šis bija pavasars. Tad viņš kaut kā tā, ka gribēja pateikt, ka viņš tā kā pavasarī nāks. Bet ābels zied ne jau vienu dienu, vai ne? Tad viņš jums šīs ābels pavadīja diezgan daudz laika. Un viņi bija nevis kaut ko paņēmuši, viņi bija ritīgs palagus, bija izņēmuši laukā un vicinējušos palagus. Un viņiem bija vienalga, kā tas izskatās, vienalga, kā cilvēki domā, un vienalga, ko citi domā. Viņi gribēja sagaidīt šo dēlu atpakaļ. Es tev tie biedot tev no šī diakalpojuma vienu mazu baltu
vecākiem, es gribu iedot tiem, kam ir bērni. Mazu baltu salvetīti. Bet lai tev tas mājā šī salvetīti atgādina, ka mums ir jāpiedot citam. Ja? Un mātes sirds ir tā, kas var ļoti, ļoti daudz piedot. Viņa var. Ir grūti, ir ļoti grūti brīži, bet Dievs mums palīdz to izdarīt. Un tāpēc tu esi saticis Dievu, lai tu varētu piedot. Mēs vakar arī pūdīgā ar vienu sievieti runājām par šo piedošanu. Viņa saka, viņa arī kaut kam nu, nevar visu piedot. Un es tev atgādinu. Piedošana tas ir tavs lēmums. Neatmaksāt ar ļaunu. Pat, ja tev kaut kas ir bijis, saproti, tādā veidā mēs gatavojam sevi debes valstībai. Jo tur nebūs ne sāpju, tur nebūs asaru, bet sākas viss ar mums pašiem. Pat, ja tev kāds nodarījis pāri, piedodam, labi? Piedodam bērni, lai var piedot vecākiem un vecāki piedot bērniem, jo tie, kas tik tuvu dzīvo kopā, tie bieži vien sanāk tā, ka aizvaino citu citu. Sanāk tā. Bet Dievs mūs liek kopā. Viņš saliek mums kopā. Šī ir Dieva ģimene. Arī šeit nākas citam piedot. Es lasīju vienu tādu interesantu izteikumu, ka mēs bieži lūdzam Dievu, lai Dievs maina situācijas, lai Dievs maina kaut kādas lietas mūsu dzīvēs. Un mēs pat neiedomājamies, ka visas šīs situācijas, visas šīs lietas mūsu dzīvē rada Dievs, lai mēs mainītos. Tās ir, lai mēs mainītos, saproti? Tāpēc, nu, lai šī tāda vēl viena tavā dzīvē ir, vēl viena šajā gadā ir kaut kāda izmaiņa diena. Un lai šī mātes diena, lai tā ir piedošanas diena. Ja? Tā, es tev tagad palūkšu, lai man kāds palīdz izdalīt šo te. Katram es iedošu šo. Tā būs svētīta salvetīta tavā namā. Varbūt tu kādu asaru tur no, ieliks iekšu, varbūt kādu prieka asaru. Mana vecā māte man mācīja arī prieka asaras arī slaucīt un teikt, ka arī no prieka var raudāt. Un es gribu teikt, ka sēja asarās tas pļaus priekā. Tā stāv rakstīs Dieva vārdā. Nebaidies arī paraudāt, bet nepaliec visu laiku tajās asarās. Saprot, ja? Nepaliec tajās asarās. Un Dieva vārds mums atbrīvo no daudzām lietām. Tas, kas ir bijis, tas ir pagājis. Nu, uzticies tam vārdam. Kas ir bijis tavā dzīvē, tas ir pagājis. Nenosod nevienu. Reizēm šīs situācijas, tu nespēji saprast, kāpēc un kā notiek. Kāpēc tā notiek, ja? Bet galvenais mums ir, ka mēs varētu visās šajās situācijās tomēr piedot. Tas tev tāds mazs lakatiņš būs, ja? Es paukšu, Daigiņu, tu vari izdalīt, ja? Un tagad es jau došu vārdu Oskaram. Šajā, nu, visiem tiem, kam ir bērni. Un visiem tiem, kas varbūt arī bērni grib paņemt šo pa lakatiņu.